Krievijas armija atkal smagi apšaudījusi vairākas vietas Ukrainā, jo īpaši Harkivu. Regulāri nākas ziņot par cietušajiem un par bojāgājušajiem, bet tie atkal ir skaitļi, statistika, kuru tā jo īpaši uztver valstīs, kas ir geogrāfiski tālāk un uz Ukrainas situāciju raugās bez tādas vēsturiskās pieredzes, kāda ir mums, proti izjūt mazāk personificēti. Vienlaikus aiz katra uzbrukuma joprojām ir izpostītas dzīves, ģimenes, karjeras, zaudēti tuvinieki un arī dzīves mērķi. Vasaras nometnes, ko fonds Namejs Ukrainas karavīru bērniem rīko jau kopš kara sākuma, ir tās, kas cenšas atgādināt par sirsnību, prieku un dzīves piepildījumu. Šorīt fonda vadītājs un bijušais NBS komandieris Raimonds Graube ir mūsu studijā. Labrīt. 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 Par nometnēm mēs, protams, runāsim, bet nedaudz vēlāk vispirms ieskicēsim to militāro pusi. Kā mēs pašlaik varam raudzīties uz situāciju Ukrainā tieši no militārā skatu punktu, jūsuprāt? Nē, patiesībā situācija ir sarežģīta. Mēs varam dažādi paskatīties. Es skatīšos no optimistiskās puses un proti. Visi mēs jau ziemas un pavasara periodā zinām, ka vasara, Krievija mēģinā šo vasaru padarīt par izšķirošu. Būs strateģiska ofensīva, kāda arī ir. Es ļoti ceru, ka tā ofensīva tā arī viss ir izsmēlusies. Bet Ukrainas pusi vērtēt, es viņu nosaukt par uzvarošu aizsardzību. Es tomēr šādā veidā gribu to raksturot, lai arī tur zaudētu tiek atsevišķi ciematiņi, bet kopumā ņemot vairāk Krievijas pārspēku, ņemot vairāk tam, cik viņi ļoti vēlās uzvarēt, jo tagad sakaut Ukrainu, tas ir tas patiešām ir apbrīnojams panākums. Protams, vasara vēl nav beigusies, un vēl tur iespējami šāds tāds liels, nu, lielāks vai mazāks izmaiņas, bet principā, Ukrainas apņēmība un spēja aizsargāt liecina par to, ka Ukraiņi, kā es teicu, uzvaroši aizstāvās. Arvien vairāk mēs dzirdām runas par iespējamiem miera sarunām no abām pusēm, varbūt kaut kādi signāli tiek raidīti. Un šis ir ļoti nozīmīgs mirklis, jo katrs miera sarunu, tāds viens no priekšnotiekumiem, ir izdevīgākas sarunu uzsākšanas pozīcijas. No ko tad īsti, kas kāda tie sasniegumi, pie kurām robežām tad mēs paliekam iesaldēm. Tad jāsaka, Ukraina zaudēja savu teritoriju jau līdz 2,5 gados ievērojam, bet Krievija nav izpildījusi politiskos uzdevumus. Jo, kā mēs redzam, piemēram, uzbrukums Harkivai, jauns tāds fronts sektora atklāšana, tur ir vairāk mērķi, tur, protams, ir militārie, tīri militārie, lai sadalītu Krievijas, lai Ukrainas aizsardzības vienības piesaistītu, varbūt šim sektoram vairāk noņemot no citiem nost. Bet te pašā laikā pat pilsēta ir kā tāds kals, tur, nezinu, rīklē, jo tā ir krieviska pilsēta, viņš tāds dziļi simboliska pilsēta priekš Krievu politiskās vadības. Un tad Luganskas un Doņikas pilnīgi atbrīvošana, viņuprāt, arī nav realizēsies, jo mēs zinām, ka Doņetskā vēl ir ļoti, ļoti daudz Krieviem teritorijas, ko būtu jāiekaro, lai izpildītu šo konstitucionālu uzdevumu, atcerēsimies, tā ir Krievijas sastāvdaļa. Līdz ar to, jā, šis spiediens turpināsies, bet es ļoti ceru, ka nestoties uz rietumu, ļoti, es uzskatu, ļoti nepareizu rīcību, negatīvu rīcību attiecībā uz atbalstu, militāru atbalstu Ukrainai un atsevišķiem lēmiem attiecībā uz mērķiem, kurus drīkst, kurus nedrīkst, teiksim, par kuriem šaut Krievijas teritorijā, tas ir, nu, Ukraiņi apbrīnojami turās. Labi. Nu, te ir tas tiešām jautājums par starptautiskās palīdzības apjomu, jo, nu, mēs redzam, ka nekāda līdzinēja centieni, nu, lielā mērā, protams, tie visu laiku notur, kā jūs arī sakāt, palīdz Ukraiņiem turēties pretim Krievijas agresijai, bet vai tā būtu Eiropas vai Amerikas palīdzība, nu, tas viss tik un tā Krieviju no uzlidojumiem, no sagrautas infrastruktūras, no triecieniem, no dronu triecieniem, nu, pilnībā nekāda neatur, tā viņu uzbūvētā kara mašīna arī turpin darboties, vai var secināt, ka de facto tas atbalsts Ukrainai tiešām ir par mazu šobrīd. Viņš ir stipri par mazu, un ja viņš ir atnāk kādu brīdi, tas ir no militāra viedokļa par vēlu. Tur pusgadu par vēlu, bet atsevišķi varētu pat runāt, varbūt atsevišķi ieroči veidi vai spēju veidi, pat gadu par vēlu. Jā, Ukraiņi varonīgi turās bez šīs palīdzības, nu, bez ar šo ierobežoto palīdzību. Ja redziet, runa ir par šo ieroču modernizācijas pakāpu arī tā skaitā. Mēs runājam F-16, visi gaida lielās F-16 cerībās. Nu, pirmkārt, jau paturēsim prātā, ka tas F-16 viens pats neizšķir šo kaujas lauku, tas ir, tur ir daudz kompleksāks jautājums. Un ko mēs nezinām, par ko varbūt mazāk runā, ir tas, kas nāks līdzi ar šo F-16. F-16 pat pa sevi tikai platforma, jā, pie kuras tad zemes pārnēm liek bumbas vai raķetes, gaisa, vai nu, dažāda veida munīcija un ieroča sistēma, no raķetes sistēmas pamatā. Jā. Tad mēs jau nezinām, kādas paudzes būs šīs raķetes. Es domāju, ka tur varētu sākties vēlreiz tāds aplis par to, ka nav iedodas varbūt, nu, pēdējās paudzes gaisa, tāds amram amerikāņiem, tāds amram tipa raķetes ir. Un, protams, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viens no tiem
F-16 uzdevumiem, kā mēs to redzam, būtu atturēt Krievu iznīcinātājs, palaist tās planējošās vadāmās bumbas, kas tagad ir daudz dzirdam par to, jo šo bumbu palaišanas vietas attālumi no fronts līnijas ir relatīvi tuvu, viņas nav raķetes, viņas tur, nu, sākot no pāris 10 km, laikam maksimāli kā 80-90 km attālumā. Amram raķetes, gaisa raķetes sasniedz pār pa 100 km modernākās attālums, respektīvi viņas ir iespējams no Ukrainas teritorijas spiest atpakaļ šīs lidmašīnas. Kā tas taktisks mazs piemērs, kā var risināt? Vai šādas būs, vai būs tuvākas distances raķetes, to mēs nezinām. Un atkal tas būs tas jautājums, vai patiešām tos F-16 sasniegs efektivitāti, jo pat par sev platformu jau neko nedod, dod platforma un ieroči zem šīs platformas. Bet vai ir bažas, nu ņemot vērā, jūs jau sakat, ka jau tagad šī palīdzība ir par mazu, par vēlu tā nāk, vai ir bažas, ka tā ar laiku un diezgan tuvu laiku varētu aizvien vairāk apsīkt? Nevien pieaugt, bet pretējā virzienā. Par Vāciju, teiksim, es arī runāšu, ka viņi lemj par budžeta samazināšanas pusi atbalstam tieši. Nu, bet viņi nav vienīgie, kas... Par Franciju mēs sakam, ka nezinām vēl. Valdība vēl nav izveidot jaunā, tur arī tās politiskās svārstības var ietekmēt. Nu, šo karu vispār šī fāzē mēs jau no pagājušā gada patiesībā sauc par nogurdināšanas karu. Tā ir pēc militārās teorijas un tur vairākas kara fāzes un šis ir nogurdināšanas karas, kurā sacenšās ekonomika, sacenšās cilvēku prāti. Spēja, teiksim, izturēt šo upurus, cik sāpes lieksnes, teiksim, cik katra valsts var atļauties, teiksim, savu savierības locekļus zaudēt labākos. Un tas ir tas, un, bet šīs nogurdināšanas karš, viņš jau attiecās ne tikai uz karaspēku, viņš attiecās arī uz sabiedrību, arī rietumu demokrātisko sabiedrību, gan ekonomiski, Tāpat valstīm kaut kāda sarežģījuma ir gan arī cilvēku vidē. Varbūt tiešām tas Krievijas spēlē, izspēlē šo kārtu, šo slaveno teicienu, ka labāk ir slikts miers nekā labs karš. Apmēram to tiek runāts un tādējādi aicināt bez mazai Ukrainai padoties, zaudēt Ukrainai teritorijas, bet ka tikai šis prāts kaut kur, es nezinu, Dorfā vai Šato, kā kurā valstī, lai tur būtu miers viņu vēlētājiem. Un diemžēl es tā... Ļoti, jā, jūs jau sakāt, ka šis spiediens varētu būt no valstīm diezgan liels, lai šo mieru procesu uzsāktu, bet nu, te ir jautājums, vai mēs liekam vispār pēdiņās, nu, kas tas ir par mieru, ja Ukrainai jāatsakās no tā, par ko viņi cīnās pēc būtības, un līdz ar to dotu platformu domāt, ka nu, šādas rīcības, kā Krievija ir veikusi, ir pieļaujams starptautiski, ja par to netiek saņemts sots. Tas spiediens vēl varētu pieaugt, jūs domājat, par mieru procesu, teiksim, domājot par otro mieru samitu, ko diezgan liels cerības arī Ukrainas prezidents Zelenskis ir līdz. Nu, es domāju, ka šis Zelenska otrā mieras samita, nu, šie vēstījumi ir lielākoties saistīti ar tie signāli, kad Ukraina ir gatava kaut kādām sarunām. Ja. Jo rietumi mēģina panākt, manuprāt, tādu diezgan tādu pretrunīgu un pat kaut kādā mērā absurdu uzstādījumu, kad Ukraina jauzar, bet Krievi nevar zaudēt. Nu, apmēram šā varētu raksturot to situāciju, un tas ir sarežģīti. Jebkurā gadījumā tas notiks uz Ukrainas rēķina. Un spēlēt ar šo vārdu kombināciju rodās tāda, manuprāt, ļoti nepareiz demokrātiskā pasaulē, manuprāt, nepieņemam, es pat nosodīgi gribētu šādu veidu lēmumus un rīcību. Mm. Bet nu, atkal reiks lērdīs, bet ja sākumā pieminēt par nometnēm, redzat, ka saskaros ar šiem bērniem, ar šo sabiedrības nu, daļu, kuri ir cietusi, kuriem nav tēva vai nav māta, tā ir ļoti emocionāli, ļoti sarežģīta situācija. Un tad jūt to kā realitāti. Un, nu, es domāju, ka katram vajadzētu ar visiem politiskiem lēmumu pieņēmējiem būt blaku šādās situācijās un saprast, ka šis lēmums tās ir dzīvības. Tas nav tikai par kaut kādu tur Doņeckas gabalu 10 kvadrāt kilometriem vai kā savādāk. Par šīm nometnēm arī runājot, nu, tas ir kā atbalsts Ukrainas karavīru bērniem. Un es saprotu, kā labi iesakņojusies tradīcija jau kopš 2018. Gada. Nu, sākās tas ar veterānu misijām, vai ne? Bet tad vēlāk... Nē, nu, pašu namēju nometnes mūsu karavīru bērniem, kur bija starptautiskās operācijas. Jā, mēs sākām 18. Gadā, 7. Gads šogad, tāda arī bija nometne. Un tad varētu teikt pusotru nometni. Vienu pilnībā namējas, otru mēs kopā ar jūras spēkiem realizējām. Redzat, tā ir tāda, jā, šo nometni Ukraiņu bērniem mēs jau 4 mēnešus pēc kara uzsākšanas jau rīkoja pirmo nometni. Jau bija, tur gan nebija tikai kritišā, bet tiem tēviem mātiem, kuri ir frontē, kā tāda pateicība, jo atkal ir tāds populāri bieži izmantos teiciens, ka šeit cīņa notiek par sirdīm un prātiem.
Nu, tā prātu cīņa, es teiktu, noteikti es fronts līnijās un panākumi, un tā, bet mēs jārunā par sirdīm, par nākotni Ukraiņu. Cik daudz bērni ir bijuši jau šajos gados? Nu, mēs redzam vienu autobusu, respektīvi tie 40 bērni. Un šogad bija ļoti emocionāli nometni, jo šogad mēs vedām bērnus no Kričoka arī ar ģimenei. 35 no viņiem bija pazaudējuši tēvs, vai mātes atradās gūstā, pat 5 no viņiem bija pazuduši atradās gūstā. Tā ļoti, ļoti sarežģīta emocionāli. Kā ir viņi spēja atraisīties šeit? Jūs to kaut kā nu, tā spējat viņos šo dzīves prieku ar nezinu, psihologu vai kaut kādu nodarbību palīdzību ielikt? Jo nu, tas fons taču uz citu valstu aizbraucot un it kā citus... Bēdu brāļus, teiksim, satiekot, viņš jau nepazūd. Varbūt viņš tieši pastiprinās, saprotot, jā, nu, ka es esmu šeit viens un man tētis ir kritiski. Jā, protams, mēs runājam ar psihologu, es runāju ar psihologiem, un arī es lūdzu, lai Ukraiņi paņem līdzi savu psihologu, un arī viņiem bija līdzi psihologu šajā grupā. Jā, bērni, nu, bērni, jā, bija prieks redzēt, ka bērns smaida. Nākamā dienā, kad iepriekšā man meitenīte apsēdās blakus runājamies, 12 gadīgi, viņi saka, man ir nojauta tāda liela intuīcija, ka es ieraudzīju balto papīra lapiņu un noraudējušos mammu. Uz galda zināju, ka man tētis ir miris un bojā gājis, un to man stāsts 12-gadīgs bērns. Un tā ir ļoti, ļoti īpatnēja sajūta. Un vai, nu, daudz tur tādi stāsti ir, bet kad tu redzi nākamā dienā, ka vienmēr spēj smaidīt, nu, tas bērns, ja tu viņu aizrauj, rādi un stāsti, tad viņš iet līdzi. Ir ļoti liela diskusija par to, vai vēst vai nevēst. Mēs vedām arī uz Ādažiem, paldies arī sauzemes spēkiem, kas uzņēma viņus. Bet tas stāsts bija, kas bērni arī pirms tās došanās viņam tika, nu, stāstīts un pārrunāts par to, ka mēs rādam šos karogus, ja jūs būsiet NATO, un tad nebūs karš, tāpēc mums nav karš. Un tā arī bija, ka tur kanādieši un spāņu karavīri izvadāja, rādīja, vizināja bruņmašīnām, un tur bija pretējs efekts, ka tas bērns tā kā kaut kāda nākotnes cerība, viņam mēs dodam caur to arī, caur šīm, nu, caur šādu veidu izrādīšanām. Bet nē, bērni kopumā priecīgi neskatoties to, kad vien, teiksim, pirms 3 mēnešiem pazaudēja tēvu. Jā, nu, tie stāsti ir ļoti, ļoti sarežģīti. Tāpēc gribētu paldies, kā labdarībā es gribētu teikt paldies visiem tiem fantastiskiem cilvēkiem. Mēs domājam, latvieši varam lepoties ar to. Ir daudz negatīvo, varbūt vairāk negatīvo par rietumu sabiedrību, bet mūsu sabiedrība, lai arī jūtās nedaudz nogurums, bet man, teiksim, nebija problēma savākt līdzekļus, lai šāds nometnes un vēl man ir nometnēm. Līdz ar to tad paldies, un mēs darām fantastisku darbu. Jā, varam lepoties ar sevi. Par šo mēs noteikti varam lepoties ar sevi. Tik tiešām šis ir sirds darbs, šis ir nesautīgs darbs, bet jūs arī pieminējāt ne tikai šos cilvēkus, kas darbojas, lai taptu šīs nometnes, bet par sabiedrību kopumā. Kā jūs vērtējat, vai tomēr sabiedrība nav nogurusi pa šo laiku? Ir nogurusi, varbūt ir pieradusi par to, ka notiek karš līdzās, un varbūt arī tā palīdzība un līdzjūšana apsīkst? Jā, varbūt var, ka es protams, runāju arī tiem, kas palīdz Ukrainai citādos veidos. It kā varbūt nedaudz samazinājums ir, bet redzat, mūsu politiķi, tāpat kā rietumu politiķi, kaut kādā mērā atspoguļo sabiedrības tādu viedokli. Ja, nu, šis sabiedrībā varbūt ir šis nogurums un nevēlēšanās un vairāk aicinājums pievērsties varbūt iekšpolitiskiem jautājumiem vai citiem drošības jautājumiem. Tad tā kā mazinās atbalsts Ukrainai. Nu, es ļoti priecājos, ka es šādu politisko nogurumu kas izriet no tautas savukārt nogurumu neredz, un tas ir pats svarīgākais, neļaut tam savstarpēji savienoties, ja tā var teikt. Bet tautas, no, nu, finansiāli, es domāju, tautas nogurumu joprojām ziedo, jā, mazāk, bet ziedo, bet un Ukraiņi to ļoti, ļoti novērtēs, ar citu viņi ļoti, kuriem runā, viņi Latviju zina, Baltiju zina. Ukraiņi ļoti, ļoti detalizēti sako līdz šajiem draugiem, atbalstītājiem, tā kā vēlreiz, nu, paldies visiem, un es domāju, ka mēs nedrīkstam samazināt mūsu apņēmību palīdzēt Ukraiņu tautai, jo te vairs nav runa tikai runa par to, kad no Ukraiņa mūsu karo par tādu militāru iegūmu vai drošības iegūmu, te ir runa par cilvēcisko iegūmu. Mēs audzinām caur to arī savus bērnus. Mēs audzinām Ukraiņu bērnus, kurš atcerēsies, ka viņš bija Latvijā. Un mēs audzinām nākotni. Tā ir tā cīņa par tiem sirdiem, par sirdīm, ko es domāju, sakot pirms tam. Un liels paldies arī jums par jūsu pašam, darbu jā. Tiešām šajā situācijā un par to, ka atnācāt šorīt pie mums. Paldies! Paldies jums!